Dienvidu Kurzemes novadā jūras piekrastē starp Jūrmalciemu un Nidu uzieti 11 beigti roņi. Dabas aizsardzības pārvalde pieļauja, ka tie gājuši bojā zvejnieku murdos. Vai notiks dzīvnieku nāves iemesla pārbauda, pagaidām nav zināms. Turpina Anna Audari no TV Kurzeme. Šeit jūs redzat, kādus izskalots beigts roņus. Cilvēki, pastaigojoties gar Nīdas pludmali, redzēja ik pēc viena vai diviem kilometriem, kopā saskaitot 11 roņus. Šis ronis izskatās šeit gulējis jau kādu laiku, jo apmatojums ir jau nogājis, acis vairs nav un arī jūtam neliela smaka. Par vairākiem beigtiem roņiem šodien ziņoja liepājnieks Artūrs Visockis Rubenis, kurš tos pamanīja pārgājienu laikā no Jūrmalciem līdz Nidai, aptuveni 25 km garumā. Citviet pat tik pēc pāris 100 metriem. Roņi bijuši izskaloti gan pa trijiem, gan pa vienam. Septiņi bija kādi, nu, likās svaigi izskaloti, jā, nu, trīs bišķiņi ilgāk stāvējuši, jo, nu, es neesmu dabas pētnieks, tāpēc nezinu, cik ilgi. Un viens bija maziņš, jā, ronis. Tā kā, nu tā, apmēram 25 km 11 roņus saskaitījām. Par mirušajiem roņiem pludmalē pašvaldība un arī atbildīgās iestādes uzzināja vieno TV Kurzem. Ziņas par pludmalē izskolotiem mirušiem dzīvniekiem tiek saņemts samērā bieži. Neatminos, ka būtu tik daudz vienā reizē. Es pieļauju, bet es nevaru apgalvot, ka tas nav bijis vienā dienā noticis. Jūra, jebkurā gadījumā, izskalo pēc kāda laika ārā. Viens no ekspertiem pastāstīja, ka laiku pa laikam Baltijas jūras piekrastē fiksēti līdzīgi gadījumi. Viņš min arī iespējamo nāves iemeslu. Zvejnieki izliek murdus jūrā. Ronis ielien murdā, nu, viņš netiek pie gaisa, nu, viņš var teikt noslīgt, lai ar cik tas būtu dīvaini jūras dzīvniekam. Roņi mēt būtu pietiekami lieli un ievilkt viņu laivā nav tik viegli. Nu, viņi vienkārši turpat jūrā tas beigtais ronis tiek atstāts. Šādi te roņu bojā eja ir vairāk raksturīgi Rīgas jūras līcim. Nu, vienkārši te vairāk tiek lietot murdi. Un iespējams vēl citas zvejas ierītes, kur roņi var aiziet bojā, bet atklātai jūrai tas, cik es zinu, nav tik raksturīgs. Eksperti ieskatā roņu nāves iemesli būtu sīkāk jāizpēt, un tas būtu jāveic dabas aizsardzības pārvaldei. Vai tas notiks šobrīd nav zināms. Tikmēr Dienvidkurzemes novada pašvaldība mirušos roņus plāno savākt un utilizēt tuvāko dienu laikā. Anna Audari, Ines Ķestere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.